Labdien visiem! Šis ir jau tāds otrais video, ko esmu nolēmis uztaisīt. Šis video vairāk būs veltīts tādam, kā atskatam uz 2019. gadu. Par to, kas ir padarīts projekta Latvijas pils kalnu ietvaros. Tātad vēlreiz nedaudz par sevi. Mani sauc Gatis Kalniņš. Esmu interneta vietnes www.latvijaspilskalna.lv tehniskais uzturētājs, savā ziņā redaktors, vairāk tāds informācijas apkopotājs. Pieskarsimies tādiem vairākiem punktiem, kas ir padarīts iepriekšējā gadā. Tātad viens no galvenajiem punktiem, par ko vēlos parunāt, ir atvērto datu krātuve, repozitorijs, kas ir izveidots. Ko tas īsti nozīmē? Tas nozīmē, ka visa informācija, kas ir šī vietnē pieejama, tātad Open Data Latvijas Pilskalna LV, tā ir brīvi izmantojama. Pēc vēlēšanās var norādīt atsauces uz avotu, var nenorādīt, bet tā ir izmantojama brīvi, bez prasīšanas. Tātad ir vairāki katalogi, kas šajā repozitorijā ir pieejami. Tātad ir viens no katalogiem ir Latvijas pilskalnu 3D modeļi. Ne tikai Latvijas, te ir arī daži Lietuvas pilskalni, Igaunijas pilskalni, kas vairāk ir tapuši tā eksperimentālā kārtā. Bet tātad Latvijas pilskalnu modeļus esmu tā primitīvi sašķirojis pa kaut kādiem tādiem novadiem, kas varbūt ir strīdīgi, bet nu, vismaz kaut kā vieglāk atrodam, vieglāk uztveram. Tātad, kas tad īsti atrodas šajās mapēs? Ņemsim piemēru kādu no Kurzemes pilskalniem. Tā. Nu, labi. Tas pats Tukuma pilskalns. Atverot mapi, mēs redzam divas tādas apakšmapītes. Kā jau minēju mācību video par 3D modeļu veidošanu. 3D modeļu veidošanai es izmantoju tādu lietotni PlanLoft Terrain. Pirmā mapīte PlanLoft Terrain ir orientēta uz lietotājiem, kas izmanto šo programmu. Tātad tur ir tāds sākuma fails, ko var atvērt ar šo programmu. Viņa automātiski atpakos jau izveidotās datu vienības attiecīgā direktorijā, kur norādīsiet, un varēsiet šajā programmā brīvi strādāt jau ar gataviem datiem. Nebūs jāvelk no interneta daudzus simtus megabaitu lielie lidar dati. Tāpat šajās mapēs var atrast ekrāna tēlus, kas ir veidoti ar šo programmu. Šos attēlus arī var brīvi izmantot, kur vien jums vajag. Pētnieciskajos darbos, ilustratīviem, kaut kādiem mērķiem un tam līdzīgi. Otra direktorija ir Sketchfab. Tur atrodams ir tātad zip failiņš, kurā ir dati, kurus var importēt sākotnēji tātad 3D modeļiem paredzētajā portālā Sketchfab.com, ja, kur atrodam arī mūsu
šī te pilskalnu kolekcija. Bet atpakojot šo failu, šos te datu failus var izmantot arī tādās 3D modelēšanas programmās kā Blender. Un esmu mēģinājis atvērt arī Windows 10 operētāja sistēmā pieejamā lietotnē Mobarts 3D. Tā šķiet kaut kāda 3D skatīšanās programma bija. Tur gan viņš diezgan nekvalitatīvi tiek atainots, bet, teiksim, ja kāds izmanto programmu Blender vai cita veida modelēšanas programma, kas ļauj importēt datus no Sketchfab formāta, tad droši var izmantot. Tā. Tad ir otra liela mapa pilskalnu fotogrāfijas, kuras pamazām cenšos ievietot tās fotogrāfijas, ko esmu fotografējis tātad pats. Un kā arī citu entuziastu programmu fotogrāfijas, kuras viņi ir atļāvuši brīvi izmantot pētnieciskiem nolūkiem. Un trešā mapīte, tas tāds vairāk IT speciālistiem paredzēts ir. Tur pašlaik ir atrodams viens XML fails, tātad datu apmaiņai, kurā ir tāda primitīva informācija, teiksim, pilskalna nosaukums, links uz pilskalna mājaslapu, koordinātas. Dažiem ir arī jau īss apraksts. Tātad sākotnēji šis fails ir tapis citam sadarbības projektam, kas cerams tuvākajā laikā ieraudzīs dienas gaismu. Tā ir tātad sadarbība ar Latvijas valsts mežu lietotnes veidotājiem, kur ir paredzēts tuvākajā laikā arī iekļaut datu slāni, kurā būtu pieejams teiksim, šīs te pilskalna koordinātas, attiecīgi kartē parādīsies pilskalni un entuziasti, kas izmanto šo lietotni, varēs uzreiz redzēt, kur atrodas kāds pilskalns. Uzreiz par koordinātām gribētu piezīmēt. Esmu saņēmis dažādus aizrādījumus, pārmetumus, arī epitetus, ka man fantāzija strādā par to, ka atsevišķās vietās tādu pilskalnu nemaz neesot. Nedaudz tātad par šiem tēm datu avotiem, no kuriem ir ņemtas koordinātas. Tā nav slepena informācija, šīs te koordinātas ir apkopotas no dažādiem avotiem. Sākotnējais avots bija Latvijas ģeotelpiskās informācijas aģentūras vietvārdu datubāze, kur ir atrodam arī šie te pilskalnu nosaukumi ar norādītām koordinātām. Jau pašā sākumā sapratu, ka daudzi punkti ir norādīti neprecīzi. Grūti pateikt, kāpēc tas tā ir. Iespējams, ka kaut kādu informācijas eksportu laikā ir nobīdes kaut kādas bijušas, jo atzīmējot atsevišķus pilskalnus, teiksim, kartē un salīdzinot tiem pašiem lidar datiem, ir vairāk gadījumu bijuši, ka šim te koordinātām ir nobīdes par vairākiem kilometriem. Teiksim, ja tas ir kaut kādā nosacītā līdzenumā, varbūt tas vēl nebūtu tik traki, bet šie te atsevišķie gadījumi bija tādi, kur punkts reāli, teiksim, dabā atrodas otrā upes krastā, un lai līdz viņam tiktu, ir jāveic diezgan garš ceļš. Šīs te koordinātas tiek precizētas visu laiku, pateicoties dažādiem entuziastiem. Uzreiz lūgums entuziastiem, kas grib man aizrādīt publiski
izmantojot dažādus epitetus. Kritika, tā viss ir laba lieta un tā ir vajadzīga un tā palīdz pilnveidot projektu. Bet liels lūgums, ja jūs sākat kritizēt, tad lūdzu esiet tik laipni un atsūtiet šo te pareizo, korekto informāciju ar kaut kādu pamatojumu, kāpēc jums liekas, ka kaut kāda vieta dabā ir norādīta nepareizi. Pie tam atsevišķas aizrādījumus es esmu saņēmis par vietām, kuras es lidardatos redzu, ka tur tas pilskalns atrodas. Nu, lūk. Tātad, atgriežoties pie datiem, otrs tātad, tāds punkts, kas ir realizēts 2019. Gadā, ir mans minētāji jau 3D modeļi. Pašlaik kolekcijā Latvijas pilskalni ir pieejami 517 modeļi, bet tie nebūtu nav visi. Esmu centies izgatavot modeļus tiem pilskalniem, par kuriem ir pieejami lidar dati, tātad šeit nav Ziemeļvidzeme, kurai vēl nav šie dati pieejami. Tāpat var nebūt kāds varbūt zināms pilskalns, kas diemžēl man varbūt ir paskrējis garām un nav atzīmēts kopējā sarakstā. Šeit saistībā ar 3D modeļu veidošanu es gribētu pateikties pāris cilvēkiem, nesaucot viņus vārdā, kuri ir ziedojuši iepriekšējā gadā izmantojot Latvijas pilskalnu internetu vietnē pieejamo tātad, ziedošanas funkcionalitāti uz PayPal kontu. Tātad šī te lietotne Planlauf Terrain ir iegādāta par šiem te saziedotajiem līdzekļiem, kā arī atlikusī daļa ir izmantota apmaksājot elementāru hosting pakalpojumus. Un uzreiz gribu piezīmēt, ka šī saziedotā nauda nebūtu nesēdz to visu. Principā finansiālā uzturēšana šim te internetu projektam ir tīri, ja tā var vienkārši teikt no manas kabatas. Tā, protams, ja kādam ir interese, nav spiesta lieta, var finansiāli palīdzēt. Jebkurā gadījumā arī, ja ir vēlme saņemt kaut kādas sīkākas atskaites, tās es sniegšu ziedotājiem personiski. Tātad vēl viens tāds liels projekts, kas man ir tātad, tā var teikt, aizgājis 2019. Gada otrajā pusē ir projekts Sanvietas LV, kas bija jau plānots labu laiku iepriekš, bet tā nu sanāca, ka gribot vai negribot esmu kļuvis par tādas agrāk izstrādātas vietnes kā Ancient Site CU pārņēmēju, jo diemžēl šis par lielām Eiropas naudām tapušais projekts ir beidzis savu darbību. Cilvēki viņu vairs tātad nepapildina, neattīsta. Un man izdevās sazināties ar cilvēkiem, kas šo projektu tā kā uzturēja. Un es pārņēmu savā saimniecībā. Es negribētu teikt, ka tas ir īpašumā, jo es domāju ar entuziastu kopienas palīdzību turpināt šīs te informācijas papildināšanu, jo jāatzīst, ka
šis projekts sākotnēji bija plānots kā senvietu apkopojums par Baltijas jūras piekrasti. Līdz ar to no Latvijas teritorijas gandrīz nav nekādas informācijas, ko varētu attiecināt uz Latgali. Tā kā liels darbs vēl ir priekšā, atzīmējot tādus objektus kā svētkoki, svētkalni, ezeri, svētavoti un tam līdzīgi. Tā kā aicinājums uzreiz novadpētniekiem, ja ir interesi sūtīt kaut kādu informāciju, jūs to droši varat darīt. Kontakta informācija. Pašlaik es laikam jaunajā vietnē neesmu vēl izvietojis, bet var izmantot tātad e-pastu, kas ir atrodams Latvijas Pilskalna internetu vietnē info@latvijasdomuzime.lv. Un informāciju tātad es ievietošu šeit. Var rasties jautājumu, varbūt, kāpēc es neesmu iekļāvies kādos agrāk uzsāktos projektos vai novada pētniecības kaut kādās platformās. Uzreiz gribu pateikt, ka es par to stipri domāju, jo arī man nepatīk situācija, ka, teiksim, mums mazajā Latvijā informācijas avoti ir izkaisīti. Teiksim, interesantam ir jāuztur savās pārlūku programmās garš grāmatzīmju saraksts. Un šī te informācija jāmeklē dažādos avotos. Es domāju, ka nākamā gada ietvaros es varētu domāt par mēģinājumiem apvienoties ar kādu lielāku novada pētniecības platformu. Nu, viss būs atkarīgs no tā, vai šajā platformā varēs realizēt kaut kādu man nepieciešamo funkcionalitāti. Piemēram, senvietu projektā, kas sākotnēji tika veidots par Baltijas jūras piekrasti, ir objekti Latvijā, Igaunijā, Zviedrijā. Līdz ar to ir nepieciešams šis te vairāk valodu atbalsts. Teiksim, par objektiem Latvijā ir, paņemsim to pašu kaut kādu upurozolu, ir iespējams tātad pārslēgties uzreiz uz anglisko aprakstu. Runājot par šiem te angliskiem aprakstiem, kas tiek pārcelti no šīta vecā projekta, no Akmentiņš redaktoru, šī te projekta redaktoru dārziņā, neko sliktu nevaru teikt par cilvēkiem, kas ir braukuši uz vietām, fotografējuši, vākuši informāciju, bet tie, kas ir vadījuši šo te informāciju sistēmā, šeit pieņemsim arī uzreiz uzskatāms piemērs pie sadaļas Local Info, ir teikums, kurš ir aprauts pusvārdā, kas nozīmē, ka kāds ir automātiski vadījis kaut kādā datu laukā šo te informāciju, un pēc tam nav pārbaudījis, kā tas attēlojas publiskajā pusē. Latviešu tekstiem es to neesmu novērojis, tas vairāk uz angļu tekstu. Tātad pašlaik notiek šī te informācijas pārcelšana no vecās sistēmas uz jauno. Un pēc tam man ir doma tātad sapludināt šīs te manā saimniecībā esošās vietnes, jā, senvietas un Latvijas pilskalnus vienā vienotā sistēmā, lai, teiksim, lasot informāciju par pilskalnu, uzreiz būtu iespēja redzēt, kādas tad vēl senvietas atrodas tuvākā apkārtnē. Pār Latvijas pilskalnu tātad informāciju, kas ir arī plānotais darbs 2020. Gadā. Tātad atsevišķiem pilskalniem nav nekādas informācijas,
ir tikai atrašanās vieta, varbūt juridiskais status un 3D modelis. Ir citi pilskalni, kuru aprakstos figurē atsaucas uz Wikipēdiju, kas nav tāds autoritatīvs avots. Tātad nākamā gada ietvaros esmu nolēmis vairāk pieķerties arhīvu informācijai un doties uz tātad šo te pieminekļu aizsardzības inspekciju, tas bija vecais nosaukums, un jau ķerties klāt īstajām, reālajām pilskalnu, ja tā var teikt, lietām, personas lietām, kurās ir šie te reālie apraksti, kā tad tas dzīvē notiek, jo daudziem pilskalniem ir, kā pamata apraksts ir brastiņa tapušais, kas jau ir nu jau vairāk kā pusgadsimtu sens, un līdz ar to notikušas jau ir daudzas izmaiņas. Tajos pašos Ernesta Brastiņa tekstos ir arī neprecizitātes, kas ir konstatētas tāpat salīdzinot koordinātes, varbūt vietu aprakstus, nu jau slavenais tātad senvēstures entuziastu aprindās slavenais gadījums ar Atašienas pilskalnu jaunatklāšanu. Tur daļais atsauc, ka Brastiņa apraksts ir bijis kļūdains. Nu jā, viņš tur ir it kā atzīmējis īpaši precīzi šo te pilskalnu atrašanās vietu. Bet pēc apraksta jau varēja saprast, kur tas pilskalns atrodas. Nu lūk, un kaut kur tas bija pazudis šajos te birokrātiskajos gaitaņos, un šis pilskalns atkal nu ir atgriezies. Nu lūk, un tā tad ķeršos klāt pie šīm te pilskalnu lietām, lai būtu precīza informācija, un vienlaicīgi ceru nošaut divus zaķus un šos te pilskalnu lietu konspektus, nu, nodot arī pašai pieminekļu tātad aizsardzības iestādei, lai viņi varētu varbūt, ja tas ir nepieciešams, papildināt viņu informācijas sistēmu, jo arī viņu sistēmā, kas ir atrodama adresē is.mantojums.lv, teiksim, pameklēt pilskalnu. Teiksim, te ir pieminekļa apraksts. Ir stipri tāds. Nu, es nevarētu to saukt īsti par aprakstu un prasītos kaut kas vairāk. Nedaudz par sadarbības lietām, komunikācija ar cilvēkiem. Man ir liels lūgums. Jau pieķēros pirms mirkļu kritizētājiem, padomu devējiem, un vēl citiem ļaudīm, es esmu gatavs principā nodrošināt informatīvu platformu noderīgas informācijas uzkrāšanai. Bet, teiksim, uzsākot šo te pilskalnu informācijas apkopošanu, es godīgi sakot, nebiju tā īsti varbūt psiholoģiski gatavs tai informācijai, kas sāks gāsties par manu galvu.
Ir cilvēki, kas ir gatavi dalīties ar visādām pārdrošām, kaut kādām versijām, saviem kaut kādiem, nezinu, pētījumu rezultātiem. Bet tas komunikācijas veids, es pateikšu godīgi, nu, īsti man nepatīk. Sāksim ar to, ka es pats neuzskatu sevi par kaut kādu tur vēstures beigu speciālistu. Es vairāk esmu tehniskais darbinieks un tāds entuziasts, kas ir nolēmis šo te informāciju kaut kā strukturēt, padarīt ērtāk lietojamu. Līdz ar to es negribu iesaistīties kaut kādās diskusijās par to, kā Pilskalns ir, pieņemsim, uzbūvēts. Es nevēlos piedalīties diskusijās par to, ka oficiālie vēsturnieki ir nopirkti, ka viss no mums tiek slēpts. Jo, teiksim, ja pirms 2 gadiem, kad es tikko sāku pirmos aprakstus likt publiski, varbūt man pašam kaut kur galvā paspruka, kāpēc tas nav kaut kur pirms tam bijis pieejams. Nu, ejot laikam, iepazīstoties ar dažādiem cilvēkiem, es konstatēju, ka ir lietas, kas principā ir diezgan ikdienišķas un ir kavējušas šīs te informācijas publiskošanu. Nu, cilvēkiem ir pašiem savas problēmas, tiem pašiem arheologiem, vēsturniekiem, viņiem ir savi pētījumi un teiksim, varbūt neatliek laika sēdēt vakaros pie datora, likt to visu internetā, varbūt nav finansiālas motivācijas. Es teiksim par šo nekādas finansiālas kaut kādas prēmijas nekādas neesmu saņēmis un arī negaidu. Man ir nedaudz savādāka attieksme, kāpēc es to daru. Man tas ir interesanti. Veidojot modeļus, man bija interesants piedāvājums ar Twitter starpniecību. Kāds entuziasts no Eiropas, tagad nepateikšu, Polijas, Čehijas vai tamlīdzīgas valsts, piedāvāja savu palīdzību Pilskalnu modeļu veidošanai. Viņš arī izmanto šo pašu programmu. Bet es viņam ar humoru atteicu, jo veidojot šos te Pilskalnu modeļus, es it kā pats virtuāli varēju apceļot šos te apvidus, ko es reālā dzīvē. Nu, grūti pateikt, vai es paspēšu visus šos te Pilskalnus apbraukāt, apskatīt reāli dzīvē. Un tas man pašam bija tāds izaicinājums un piedzīvojums. Un atgriežoties pie šīs te komunikācijas ar cilvēkiem, sociālajie tīkli ir tāda interesanta padarīšana, ka tu īsti nevar saprast, ko tas cilvēks domā, uzrakstot, pieņemsim, nu, es zinu, ka ir daudz, kas sociālos tīklus uztver, nu tā, iegāja kaut ko, iekomentēja, nu ir viss. Teiksim, es personiski sociālos tīklus uztveru kā vēl vienu saziņas līdzekli. Un teiksim, man nav pieņemama situācija, kā cilvēks man var uzrakstīt kaut ko aizskarošu, justies par to ļoti apmierināts un pēc tam reālajā dzīvē izturēties, it kā nekas tamlīdzīgs nebūtu noticis. Esmu iepriekšējā gadā, pateicoties sociālajiem tīkliem, atbrīvojies no pāris šādiem personāžiem, kas ir rakstījuši interesantus pārmetumus. Nu, reālajā dzīvē satiekoties, viņš izturās it kā nekas tamlīdzīgs neesot bijis. Nu,
Es tā nevaru izsvītrot no komunikācijas to, ko es esmu saņēmis, kā teikt, no šādiem cilvēkiem. Es viņus vienkārši izdēšu, jo es to pārmetumu sociālajā tīklā es uzskatu par tādu pašu, teiksim, aizskārumu, it kā tas man būtu pateicis acis pret acis, tā kā neņemiet ļaunā, ja jūs sevi vairs neatrodat manu draugu sarakstā, kaut kas ir nogājis greizi. Es neesmu ļaunatminīgs, varam attiecības atjaunot, nav nekādu problēmu, bet es nevēlos uzklausīt, manuprāt, reizēm pilnīgi nepamatotas lietas. Man tam vienkārši nav laika, man ir, teiksim, citi darbi darām, un es nevēlos ziedot laiku, iesaistoties simtiem komentāru garās diskusijās. Tās es atstāšu tiem cilvēkiem, kam nav ko darīt. Lūk. Tā. Atgriežoties pie sanvietu jautājuma, kādu laiku atpakaļ es meklēju informāciju, ko varētu, teiksim, vienkāršotā veidā pasniegt cilvēkiem, kuru īpašumā pieņemsim, nu, nezinu, viņa īpašumā ir tīrums, un tīrumu galā ir pilskalns, un viņš īsti nezinu, kā šo te vietu sakopt, ko viņš drīkst darīt, ko viņš nedrīkst darīt, kaut kādus vienkāršotas infografikus es esmu paveicis, izveidojis, bet kas bija interesanti šī procesā. Meklējot informāciju, rakstīju e-pastus uz dažādām iestādēm un bija interesanti saņemt atbildes, tādi rekomendējoši, nekādi dokumenti nav speciāli veidot, ir kaut kādi materiāli, kas ir kaut kādās apmācības prezentācijās izmantoti, bet rekomendāciju nav. Un tātad, iedziļinoties pārņemtajā sanvietu projektā, tātad vecajā lapā bija sadaļa projekta dokumenti, jaunajā lapā principā es nedaudz strukturēju, pārnesot jau izdalot šo te veco projektu kulta identitāti. Šeit ir projekta dokumenti un bija man liels pārsteigums, ka es atradu interesantu sarakstu ar PDF dokumentiem, kas ir veidoti par šīm te apsakotajām sanvietām, teiksim, Vidzemes plānošanas reģionā. Dokumenti ir tapuši, šeit ir redzams 2012. gads 30. marts, šis te konkrētais dokuments par Vidzemes plānošanas reģionu. Un šeit gan ir vēl vecās interneta saites palikušas. Tur vajadzētu aizviet, meklēt informāciju par konkrēto objektu jau sanvietas LV pēc nosaukuma. Šeit ir tātad apsaimniekošanas ieteikumi un daudz citas lietas. Mans pārsteigums galvenokārt bija par to, ka principā šis te projekts kulta identitāte savu laiku ir tapis oficiālā līmenī, jā, piesaistot tātad lielas naudas. Jā, kopējais budžets ir vairāk nekā miljonas eiro. Ir apkopot nenormāli informācijas tātad apjūma. Viņi ir izanalizēti, ir rekomendācijas taisītas. Un iestādes, kurām vajadzētu būt informācijai par šīm te rekomendācijām, neviens neko nezina. Tāpēc es aicinu cilvēkus
kuriem ir interese par kaut kā, tie varētu būt arī pašvaldību pārstāvji, turismu, informācijas centru darbinieki. Varat mēģināt pameklēt šeit informāciju šajos te dokumentos. Nu, varbūt, kad jums kaut kas no tā viss palīdzēs, un es par to tikai priecājos, ka man izdevās šos te dokumentus saglābt un izlikt publiskai lietošanai. Galu galā no tā iegūsim tikai mēs visi, jo tas ir viss mūsu kultūra vēsturiskais mantojums, kas mums ir jāsakopī, kas ir daudz vietas, man nesaprotam, dēļ ir vienkārši aizlaistas. Par piemēru, braucot pa Zemgales ārēm, uz atsevišķiem lauku ceļiem ir iespējams redzēt tās pašas norādes uz dažādām muižām. Uz dažām muižām pat tur ir nu, gandrīz vai vairāk nekā 10 norāžu uz dažādiem ceļiem. Tur redzēt, rodās iespējas, ka tā muiža ir vispār centrs Latvijā un uz turienu pa visiem ceļiem var aizbraukt. Bet tai pašā laikā uz senvietām šeit nerunāsim par kaut kādām populārām vietām. Tērvetes, Pilskalns, Mežotnē vai kaut kādi avoti. Nav norāžu, nav sakopts infrastruktūras, nav šīta saimnieciskā roka. Nu, acīm redzot, mums labāk patīk sevi iedomāties, ka mēs esam kaut kādi muižnieku pēcteči un atstāt pēnā šo te savu senvēsturi, kas bija pirms tam. Jo, teiksim, arī man ir rakstīti komentāri, ka, ko tu vari ņemties ar tiem pauguriem. Tāda reņģēdāja attieksme esot, ka viss, kas augstāks pa metru, esot kaut kas īpašs. Redzēt, šeit neiet runa par kaut kādām hipotēzēm. Es pat tādas cenšos neizvirzīt, kas ir bijis pirms tam, vai te ir bijuši kaut kādi milži, kas kaut kādas piramīdas cēluši vai tam līdzīgi. Es cenšos atturēties no šādām spekulācijām un censties publicēt informāciju ar kaut kādiem avotiem, uz kuriem ir iespējams atsaukties, un lai cilvēki, kuriem tā lieta interesē, varētu paši pētīt pa šīm norādēm, doties tālāk, meklēt arhīvos, nevis tā kā man te atsevišķi komentāri ir par vietām, kurās es pats esmu bijis personiski, ka ierakstu komentāru, ka mans vārstiņš rāda, ka tur ir bijis tas un tas. Un tad brīdī, ka es lūdzu kaut kādu konkrētāku informāciju sniegt, viss iestājās klusums. Kā jau es minēju, te vienā no pēdējiem video, kurā es staigāju ap Zilokalnu pie Valmieras. Nu, cilvēkiem, kuriem ir tāds ezotērisks pasaules skatījums, nu, jūs varat mani uzskatīt par tādu garīgi neattīstītu cilvēku. Nav nekādu problēmu, ja? Bet ja jūs publiski mēģināt kaut ko sākt izteikt, nu, esiet tik labi un mēģiniet arī to pamatot visu tīpašas situācijās, ja jūs sākat apšaudīt jau publiski, teiksim, kaut kādus pieejamos avotus. Protams, neviena no šīs te publiskās informācijas tādām drumstalām, ko es cenšos publicēt, nav pilnīga, viņa ir jāpēta padziļināti. Es cenšos, viss, ko es cenšos pašlaik darīt, ir man pieejamo informāciju kaut kādā strukturētā veidā salikt publiski, lai par to varētu diskutēt, lai par to varētu, teiksim, sarunāties, komunicēt, apmainīties informācijai ar citiem novadpētniekiem. Nu, tas ir tikai sākums. Šī informācija manā skatījumā nav 100% pareiza, precīza. Arī daudz ir minējumi. Un tāpēc man ir lūgums censties
Vienkāršā valodā runājot, netrollēt, nespamot komentāros, ja jūs neesat gatavi iet līdz galam un atklāt visu savā rīcībā esošo informāciju. Es nevēlos, teiksim tā, kaut kādā veidā spodrināt jūsu kaut kādu mitoloģisko statusu, lai kaut kādi citi cilvēki sāk domāt, o, tam gan tur ir, tam mistiķim ir baigā informācija, bet viņam ir tāda informācija noteikti, kur mēs vēl neesam gatavi uzņemt. Nu, acīm redzot, es neesmu gatavs uzņemt, bet es neesmu gatavs uzņemt tādu informāciju, kur nav iespējams pārbaudīt, kuru zina tikai viens cilvēks un kuru savots ir tikai viens cilvēks. Arī informācija, ko es saņemu no nosacītas sabiedrībā zināmām autoritātēm, es neuzskatu par 100% pārliecinošu. Es uzskatu, ka tas ir tikai šī cilvēka viedoklis, kas ir, teiksim, apstiprināts ar kaut kādiem, teiksim, faktiem, kurus mums ir devuši tikai pašlaik pieejamie tehniskie līdzekļi, un nākotnē tas viss var mainīties, teiksim, pateicoties kaut kādām modernām tehnoloģijām. Mums ir jāizturas bišķi atbildīgāk pret šo te informāciju, ko mēs laižam publiski. Teiksim, ja mēs kaut ko sakam, kaut kam nav tādā faktoloģiski pamatojumi, nu tad tā uzreiz arī vajadzētu pateikt, ka pēc manām domām nevis pateikt, visi visu slēp, ja es zinu tagad, kā ir pareizi. Nu, plus vēl piebilst, ka es esmu fantazētājs. Ok. Jebkurā gadījumā vai tas patīk atsevišķiem informācijas lietotājiem, vai nepatīk šī te informācija būs brīvi pieejama, es netaisos likt kaut kādus liegumus, pamatojoties uz pasaules uztveres īpatnībām un tam līdzīgi. Tā kā ar cerībām skatos uz nākamo gadu, ka sadarbība ar cilvēkiem, kur varbūt ir nevietā pārtrūkusi, atjaunosies, mēs spēsim kaut kādā veidā atrast kopēju valodu un kopā attīstīt šos te projekts, ko es neuzskatu. Ok, to varbūt uzskatīt par manu kaut kādu iniciatīvu, bet es neuzskatu, ka tie projekti ir mani, jo bez entuziastu, milzīgā atbalsta, bez dažādiem fanātiķiem, kas ir ierakušies savā tēmā, bet ir gatavi dalīties ar kaut kādām informācijas avotiem, grāmatām, fotogrāfijām. Nu, šis te projekts, viņš izbeigtos uzreiz pēc brastiņa darbu pārpublicēšanas, būsim godīgi. Es negribu, lai tā notiktu, tāpēc pieskaršos vēl vienam punktam. Meklēju arī sadarbības iespējas ar Latvijas Nacionālo bibliotēku. Pagājušās nedēļas nogulē tikos ar projekta Enciklopēdija LV vadītāju. Pārnājām dažādas lietas par iespējamu informācijas apmaiņu un tam līdzīgām lietām. Teiksim, tas mans sākotnējais skatījums uz lietām bija tāds, ka teiksim, tā informācija, ko es apkopoju, kā jau es minēju, viņa nav baigi autoritatīvā, ja tur ir atsaucis uz Brastiņu, Urtānu kungu un vēl citiem, tas var noderēt tikai kā kaut kāds, teiksim, nu, pētniecībai noderīgs kaut kāda informācija, kas varbūt nav līdz šim bijusi tik publiski pieejama. Enciklopēdijas sakarā es absolūti piekrītu, ka manis apkopotā šī tekstuālā informācija īsti nedar, jo enciklopēdija ir enciklopēdija, tas ir autoritatīvs tāds izdevums, resurss, kurā cilvēki var atrast informāciju, kas ir, nu, ko tomēr
ir apkopojuši kompetenti cilvēki, piemēram, Pilskalnu sakarā. Es šeit varētu minēt, ka enciklopēdijā ir parādījies pirmais šķirklis, kas ir par Kandavas Pilskalnu. Šo te aprakstu ir sagatavojis Jānis Asaris no arheologu biedrības. Nu, es jūtos pagodināts, ka ir izmantotas manas fotogrāfijas, un teiksim tā, mana sadarbība ar enciklopēdiju vairāk, es pieļauju, būs tieši vizuālo kaut kādu materiālu apmaiņā. Kā, teiksim, fotogrāfijas, 3D modeļa un tam līdzīgi, bet apraksti paliks enciklopēdijas ziņā. Sākotnēji es biju cerējis, ka varbūt, ka varēs saprast, kā nākotnē vispār, kā būt ar to apkopoto informāciju, kas, teiksim, ir manas uzturētajos projektos, jo var sanākt līdzīgi, kā bija ar šo senvietu lapu, ka ir cilvēku grupa, kas strādā, paiet laiks, un neviens vairs tehniski neuztur, un kas tad notiek ar šo te visu informāciju. Tāpēc man tāds publiski varbūt tāds ierosinājums atbildīgiem cilvēkiem, kas, teiksim, domā par tādu lietu, kā šī te informācijas saglabāšana nākotnei, varbūt padomāt, kā var būt noorganizēt šādu te projektu informācijas saglabāšanu valstiskā līmenī, pieņemsim, vai tā būtu kaut kāda servera vieta te pašā Latvijas Nacionālās bibliotēkas kaut kādos serveros, vai tam līdzīgi, lai šī te informācija nepazūd, lai, teiksim, tās rezervas kopijas, entuziasti, kuri vēlas dalīties ar savu informāciju, varētu izvietot, teiksim, šajos publiskos resursos, un tie nepazūd. Tā nav mana ideja. Principā sākotnēji idejas aug no interneta vietnes Historia.lv. Tehniskā darbinieka, nesaukšu vārdā, bet ar kuru mēs runājām par šiem jautājumiem. Un tā tad, ja jau esmu minējis vietni Historia.lv, es gribētu pievērst uzmanību Historia.lv tātad iniciatīvai. Tātad izkopēju šeit tekstu, kas ir atrodams Historia.lv Facebook lapā ar dažādiem ierosinājumiem par informācijas lietošanu. Arī pats esmu ar to saskāries ar dažādiem ierobežojumiem, ka cilvēki, kas grib, teiksim, izmantot šo te kaut kādu arhīvu informāciju pētnieciskiem nolūkiem vai nekomerciālai publicēšanai, nu, ir dažādi ierobežojumi, teiksim, no savas pieredzes. Es varu pastāstīt par vienu gadījumu, kā man pašam gadījās, saistībā ar Tanīs kalnu Raunā. Tātad atradu interneta vietni, kas ir veltīts Rainim Naspazijai. Šķiet, tas bija Raiņu Naspazijas muzejs. Tur bija ļoti lielisks vēsturisks fotogrāfijas par arheoloģiskajiem izrakumiem Tanīs kalnā. Un tad es pirmo reizi saskāros ar ļoti interesantu tādu juridisku mūģekli saistībā ar šo te fotogrāfiju izmantošanu. Jo es tātad uzrakstīju šim te muzejam vēstulīti, lūdzu atļauju šīs te izmantot fotogrāfijas. Kā rezultātā es saņēmu piedāvājumu parakstīt dokumentu, kurā es uzņemos juridiskas saistības gadījumā, ja
pēkšņi uzrodās šo te fotogrāfiju autors un izdomā tiesāties par autortiesībām, kā pamats bija minēta Latvijas Nacionālā opera, kuras internetu vietnē arī esot bijuši kaut kādas vēsturiskas fotogrāfijas publicētas bez saskaņošanas ar autoru, un tur kaut kāda tiesvedība sākusies. Bet, teiksim, man kā pēc izglītības juristam bija īsti nesaprotama šī te pieeja, kā tas var būt, ka ir muzejs, viņiem ir internetu vietne, viņi ir publicējuši fotogrāfijas, kuriem nav zināms šis te fotogrāfija autors. Uz šīm te fotogrāfijām ir izvietot šī te muzeja ūdenszīme, respektīvi, ja es šo bildi paņemu, ielieku savā lapā, tad šī te viņu ūdenszīme ir redzama visiem skaidrs, no kurien šī te fotogrāfija ir nākusi. Un man īsti nebija saprotam šī te pieeja, ja jau jūs esat uzlikuši ūdenszīmi cienītie, tanī brīdī jūs jau uzņematies kaut kādas saistības, ka tā fotogrāfija ir mana. Un tu tā kā esi tik laipnas un tā kā neizmanto šo fotogrāfiju, jo viss redzēs, no kurienes to fotogrāfiju esi paņēmis. Un tajā brīdī, kad es lūdzu šo te atļauju izmantot, man tiek nolikts papīrs priekšā, kurā man ir jāuzņemās vēl arī finansiālās kaut kādas un visas citu veidu saistības, visi riski. Nu, kas tas tāds īsti ir? Es nevēlos iedziļināties kaut kādās juridiskās diskusijās tagad, bet atvainojiet. Tas pats ar vienu citu muzeju, no kura internetu vietnes, kurā bija norādīts, ka pārpublicējot materiālus ir jāsaklabā norādes uz šo vietni un tam līdzīgi. Es to izdarīju. Saglabāju visas norādes, norādīju avotu, no kuras vietnes šis ir ņemts. Respektīvi, nu, it kā izpildīju visu, kas bija internetu vietnē prasīts. Pēc laika es saņēmu neapmierināts darbinieces vēstuli. Kā tā? Ok, jūs paņēmāt informāciju, bet kāpēc jūs man nepainformējāt, ka jūs to informāciju esat publicējuši? Jo manai priekšniecei ir jāatskaitās par pārpublikācijām un tam līdzīgām lietām. Nu, es atvainojos, ja tas internetu vietnē nav norādīts pie nosacījumiem, nu, es netaisos tagad meklēt konkrētā materiāla autoru un vēlreiz par kaut ko atskaitīties. Manuprāt, ja es esmu korekti pārpublicējis informāciju, saglabājot visas norādes, kas ved uz jūsu muzeja internetu vietni, nu, ja jūs monitorējat apmeklējumu, klikšķus uz saitēm un tam līdzīgas lietas, jums vajadzētu redzēt, piemēram, vienā jau kā dienā no Latvijas pilskalna internetu vietnes, nezinu kāpēc, pie jums sāk nākt ļoti daudz visādu apmeklētāju. To var viegli izsekot un paskatīties, kas tam par iemeslu. Tāpēc nevajag, teiksim, uzreiz kaut kādu darbu skarot lieta attiecībās un atkal ar kaut kādiem pārmetumiem. Šeit mēs nonākam pie viena tādā arī slidana jautājuma par fotogrāfijām Pilskalna lapā. Tātad neskatoties uz to, ka uz daudziem Pilskalniem braucu pats fotogrāfēju, daudz fotogrāfijas saņem no citiem entuziastiem, cenšos izmantot arī internetu resursus un šādas te fotogrāfijas paņemt arī no turienes, bet es cenšos sazināties ar fotogrāfiju autoriem. Un tāds viens interesants piemērs bija, kā arī geocachinga internetu vietnē atradu labu Pilskalnu fotogrāfiju. Tur ir arī redzams, nu, kaut kāds fotogrāfijas autors, tur kaut kāds Ainārs ar cipariem vai, nu, tas tāds piemērs. Un uzrakstīju viņam vēstuli, uz ko man, protams, nekādas atbildes neatnāca, bet šīs te informācijas
teiksim, nu, fotogrāfijas autors pēc tam izdomāja uzsākt publisku pārmetumu sesiju Twitterī, ka nav ar viņu saskaņots un tām līdzīgi un tām līdzīgi. Nu, es viņam centos korekti aizrādīt, ka varbūt vajadzētu palasīt e-pastu un šīs lietas nokārtot tādā veidā. Protams, šeit ir diskutējums jautājums par tēmu, kāpēc man likt, nesagaidot atbildi no cilvēka. Jā, nu tas ir laikam šis te cilvēciskais faktors. Cenšos tagad pēc iespējas tā vairs nedarīt, jo gribās to vizuālo informāciju pārpublicēt, tāpēc es it kā pielieku tos avotus un autors visur klāt, un arī šajā konkrētajā gadījumā es nu, šī situācija ar konkrētās fotogrāfijas autoru bija tik noregulēta, ja tā varētu teikt. Nu, bet man ir lūgums, teiksim, ja nu gadījumā, mīļie cilvēki, jūs atrodat savu fotogrāfiju Latvijas pilskalnu lapā, un jums negribās, lai viņi tur ir, nu, rakstiet, es jau esmu arī internetu vietnē šo tekstu ielicis, ka sazināsimies, risināsim, ņemšu ārā tās fotogrāfijas. Jo, teiksim, liela daļa šo te fotogrāfiju parādās publiskos resursos, kur tās, teiksim, tā pati Google ir nomarķējusi, ka viņai nav autortiesību ierobežojumi. Teiksim, ja ir uzlikts autortiesību ierobežojums, tas ir 100%, teiksim, nu, es esmu laikam no tiem likuma apzinīgajiem pilsoņiem, kas mēģina sazināties ar autoriem un šīs lietas nokārtot. Galu galā šīs te resursas nav vērsts uz naudas gūšanu, tāpēc arī tur nav nekādu reklāmu. Bet tie ir ļoti, ļoti maz gadījumi, kad šādas fotogrāfijas ir ievietotas bez īpašnieku ziņas. Tā, labi. Atgriezīsimies tātad pie šīs te historijas iniciatīvas un tātad ir vairāki punkti, ar kuriem es tātad aicinātu iepazīties cilvēkus, kas ir tātad entuziasti, un viens no šiem punktiem ir tātad kultūras pieminekļu sakopšana un iezīmēšana dabā. Tātad mēs varam ilgi un dikti diskutēt par to, vai pieņemsim pilskalnu, vajag tur sakopt, izzaģēt kokus, krūmus un tam līdzīgas lietas. Teiksim, ir bijuši radio raidījumi, tādī pašā Latgales studijā šķiet bija, kur pārstāvji no pieminekļa aizsardzības tātad pārvaldes minēja, ka nu, daudzos gadījumos šī te sakopšana it kā nenotiekot tāpēc, ka nepietiek finansējuma, līdz ar to labāk ir turēt šīs te vietas aizaugušas un tam līdzīgi. Nu, es pietiekoši labi zinu, kā tas valsts iestādēs tām finansējuma lietām notiek, bet ir viena cita lieta. Es gribētu tomēr aicināt atbildīgās iestādes padomāt par kaut kādu marķēšanu dabā. Teiksim, pieņemsim pēc lietuviešu parauga kaut kādus betona stabus ar metāla QR kodiem vai tam līdzīgi, lai cilvēki, kas tajā vietā ierodas, saprot, ka tas ir kaut kāds īpašs objekts tomēr, un līdz ar to viņos rastos kaut minimāli dzirkstelīt par to, ka tur nu, tomēr nedrīkst kaut ko darīt, jo ir taču bijuši šie te paši gadījumi, kad mešstrādnieki ir nopostījuši pilskalns, pašiem nezinot, ka pilskalns tur ir.
Vienkārši tā iemesla dēļ, ka nav jau šīs atzīmes saliktas un līgumos nekas neparādās, un varbūt pats īpašnieks nenojaut nemaz, ka tur pilskalns ir. Tā kā man ir liels lūgums, nu, uz nākotni, nākamajā gadā varbūt padomāt, ka varētu beidzot sakārtot šos te norāžu jautājumus. Un mēs vismaz uzzināsim, ka papildus muižām, baznīcām un dažādiem citiem lepniem objektiem ir arī tādas mums nozīmīgas senvietas kā pilskalni, svētavoti, svētakmeņi un tamlīdzīgas lietas, kas tomēr ir mūsu kopējā vēsture. Neskatoties uz to, kādu varbūt gadsimtu laikā mēs esam pieņēmuši ticību vai tamlīdzīgi, mums ir cieņa jāizturās pret šo te mantojumu lietām. Nu lūk, tas tāds vispārējais apkopojums, nedaudz aizrunājos varbūt uz beigām, bet ceru, ka tas liks kādam varbūt aizdomāties par lietām, par kurām nav līdz šim sanācis aizdomāties. Nu ko, vēlreiz gribu pateikties visiem par sadarbību, arī tiem, ar kuriem šī sadarbība varbūt ir sabremzējusies. Es ceru, ka jaunajā gadā viss atkal nokārtosies, kopā strādāsim tālāk, nu un, kā saka, rūpēsimies par savu šī te kultūras mantojuma nodošanu, teiksim, tādai nedaudz lielākai publicitātei, lai mums nebūtu tikai pompozi dziesmu svētki, bet mums būtu arī senvietas, kur mēs varam savus bērnus aizvest un parādīt, ka šeit mūsu senči dzīvoja, šeit cīnījās un mira, teiksim, kaujās skrita un cīnījās, lai šī zeme paliktu mūsu. Tā kā laimīgu jauno gadu visiem un uz sadarbību, uz tikšanos. Paldies par uzmanību!